Esiet sveicināti mūsu uzticīgākie draugi. Mums ir gan labā ziņa, gan sliktā ziņa. Mēs sāksim vienmēr ar slikto ziņu, jo tas uzmundrina latviešu, pēc tam sekos labā ziņa. Sliktā ziņa ir tā, ka šogad mūs ir uzmetis. Uzmetis mums ir jūlijs, tas nav krūmiņš, bet jūlijs kā mēnesis, jo nifigā nav karsts, ir visi augstuma rekordi jūlijā pārspēti, tā kā ģērbamies silti, sakojam līdzi laika apstākļiem. Jūlijs un vasaras šogad nav. Labā ziņa tā, ka tas nav Ed Sheerans un es neesmu grupā apaceļš, bet tas ir ģenerāls un Bruņa Nāglas. Un mēs esam vasaras edition speciāls apskats, jo mums ir ko teikt. Mēs esam vienīgie, kuriem ir ko teikt, un mums ir ko teikt ar jēgu. Tā teikt, nu, ja mēs ģenerāli, ja mēs būtu nu, oficiāli, tad mēs teiktu izklēdējoši žurnālistisks sporta raidījums. Sāksim ar labām ziņām. Mēs, protams, spēlējam basketbolu, un runa ir par ielas basketbolu, jo mums ir visi vice čempioni. Mēs sākam, jā? Jā, 3-3. Tu tik ilgi runā, Man jā. Patīk, es esmu nocieties. Nocieties? Es esmu cieties. Kā tu jūties vispār? Es, ir labi. Tu esi labā formā? Es esmu nocieties. Uzmanies. Visās jomās. Nu, kas tad ir šajā mēnesī? 3-3 sāksim ar basketbolu. Nu kā, mums vienīgais tādas nopietnas medaļas, zelta, nu ne zelta, bet sudraba, pasaules čempionātā ir 3-3 mūsu basketbolistiem. Bet mēs skatāmies nākotnē perspektīvu uz olimpiādu. Nu, es domāju, ka viņi vienīgie basketbolā, kur var izcīdīt, ar basketbolu bumbu saistīt, kur šobrīd ne sievieši, ne vīrieši basketbolu izlases tādas tiesības nav. Jā. Ir tiesības tikai mūsu šitiem čaļiem. Un kas ir skaistākais, ka mēs esam potenciāli, tā teikt, kā komanda olimpiādē? Jā, redz, viņiem ir diezgan laba starta pozīcijas, viņiem ir laba reitinga un tā tālāk, un tur ir divas kvalifikācijas, kas atlasīsies uz olimpiādu. Un ja viņi vienā neatlasīsies, tad otrā noteikti, un tā kā es domāju, šitie čaļi brauks uz olimpiādu, un ja viņi brauks uz olimpiādu, tad tā būs, nu, basketbolu, tā kā pludmales volejbols, ceļu volejbolu, tā... Ielas basketbolu. Atgādinu, ka šī sadaļa saucās kaut kas cits, pirms mēs ķeramies klāt un dodam naglas konkrētiem sportēdiem. Noteikti, es domāju, puikām iedodam sudram naglu. Jo, noteikti. Sudram naglu. Un, mēs... Ar domu, ka būs zelta. Mēs zinām, ka būs. 3-3, super. Turpinām nedaudz par kaut ko dažādībai. Un kārtējais pierādījums, ka mēs mākam braukt ar močiem, viss, kas ir saistīts ar tehniku, Jonas priecē, viņš krīt, viņš ceļās. Klausies, mēs varbūt atceramies kādreiz, kā viņš tur krita un cēlās un brauca un vispār, nu, dzelzenieks, smagākai. Nē, viņš ir fantastisks. Čāls vispār tur... Samācies no Sērģa. Nē, nu, tur redz, nē, nu labi, Sērģis tur nelidoja pa gaisa, 10 metrus gaisā, kā viņi lido, bet Čālim ir plus tas, ka viņš ir aklimatizējies savā MX. Jā, GP, labi, tur divi Kairoli un Herlings nebrauc, bet tur ir savs līderis tagad, bet Pauls, ko viņš internēzi izdarīja, viņš pirmoreiz kvalificējās 4. Vietā, jā. Un no kvalifikācijas viņš pirmajā iebrauc divniekā, brauc ilgu laiku, bet izbrauc savu reklāmas stendam. Jā, nu, viņš atstrādāja reklāmas. Jā, mēs redzam, kā viņš te lidojas, jā. Tā kā... Es domāju, šie džeki ļoti nopriecāja, atstrādāja reklāmu. Labi reklāmu, jā. Nu, un otrajā viņš kā aizgāja, otrais tā arī brauc, bet nu, bija baigi interesanti pat otro, trešo vietu līdz pašām beigām, bet Čāls, es saku, nu, Pauls aug pilnīgi acīm redzot. Viņam rokas un kājas aug pareizajā vietā, viņš atrodas īstajā vietā. Es domāju, ka nākotnē viņš būs čempions. Jā. Ja mēs turpinām sadaļu kaut kas cits, noteikti mēs pieskaramies sporta veidiem, kuri mūs priecē, ja būs arī sporta veidi, kuri mūs dzen izmisumā. Šeit mēs ķeramies klāt vieglatlētikai, un mums, nu, Lauri Kaunieca. Jāpaslavē meitene. Nu, Lauriņa malacis tādā ziņā, kad viņi ir atpakaļ pēc traumas, viņi šķīrusies, ja. Viņi... Vai tas uzlabo? Nezinu, bet rezultāti uzlabojās. Tas nav piemērs tas, kas ir tālāk visiem. Nē, es domāju, ka viņi vairāk var uzmanību, tā doma vairāk pievērst savam sporta veidam. Jā. Un mēs redzam, ka viņi divās prestižās sacensībās, Ungarijā Poši. Un Grieķijā, Poši. Jā, ir izcīnījusi, tas Francijā, man liekas, bija otrs atvainojis, izcīnījis trešo vietu ar ļoti labu rezultātu, ar tādu domu, ka viņi visus kvalifikācijas normas izpildīs, nu, ka viņi reāli var gatavoties uz olimpiskām spēlēm Tokijā, nu, ir tāds pasaules čempionāts oktobrī būs, es domāju, tur būs pirmā pārbauda un nākošās olimpiskās spēles, tā kā novēlām Lauriņai veselību, galvenais, lai nav traumas. Un viņa reāls kandidāts uz medaļām ir, man liekas, ka vienīgais no visās vieglatlētikas saimes. Nu, reāls. Nu, šeit mēs iedosim Laurai naglu un mazi nagli blakus iedosim igauņu trenerim. Žāk, igauņas trenē mūsu čempions. Nu, neko, Lauriņa, tas tev par... Un nebēdā par žurnālu lokiem. Tu esi skaista.
Jā. Kā dzied? Bet es viņus atbalstu. Jā. Nē, nu, klausies, ja sievietē ieliek, sporta avīze ieliek nesmuk bildi, to, nu, tev vispār... Var likt smuku vai nesmuku, es esmu visu vienāds. Es esmu par to. Bet, okay, Laura Bučs tev, mēs gaidām tavus sasniegumus pasaules čempionātā, par to mēs runāsim tālāk. Un mums ir viena reāla čempiona, Bukša. Jā, nu, godīgi sakot, U23, nu, basketbolā nav tāds U23 arī, man liekas, nezinu kur, bet viatlētikā droši vien visi skrien līdz 40 gadiem, ir U23, zin. Jā, bet, mūžīgā jaunība tā ir, jā. Bet zelta medaļa 200 metros, es domāju, viņai tas ir ļoti liels prieks. Un pašai, ka, nu, ka progress ir, un, bet katrā gadījumā, nu, pieaugušo konkurence, skrieta melnajām, nu, tur 100 un 200, tas nav viegls. Tas nav viegls darbs. Sākot ar melnajām, ģenerāls, domāju, afroamerikānietis, mēs neesam rasisti, ja? Nē, nu, melnais, baltais, a tu esi tāds rozā. tas bija tikko seksisms. Tas bija reāls seksisms, uzmanājies kādi, bet es piedošu viņam, jo šī 23. sērija, iespējams, noslēdzošā. Turpinam, noslēdzam sēriju kaut kas cits, paldies mūsu čempioniem. Dodamies tālāk, nu, visi pagājušās divas nedēļas sako līdz Wimbledonai, īpaši šis cilvēks, kurš tur regulāri piedalījies, spēlējis. Un es pats neesmu piedalījies. Jā. Es tikai skatos, jā. Nu, es man domāju, tas gods nav bijis, es pat neesmu uz vietas bijis nekad. Bet katrā gadījumā Wimbledon. Es domāju, ja kurš latviets, kurš skatās, tas uzreiz piedalās. Jā, nu mūsu meitenes bišķiņi neiepriecināja individuāli, jā, un arī Ernests ātri. Visi pabeidz, bet, nu, Jeļena Aļona, jā, kā... Bet Ostapenko mūs priecē līdz pat finālam. Jā, nu... Jauktie miksi. Nē, nu, te bija pajokojuši tas, ka viņi bija, nu, viesnīca vai biļetes nebija. Viņi, domāju, paliks ilgāk, nu, pieteicās miksā un izspēlējās. Un nopelnīja 28 tūkstoši, jā? 28 tūkstoši. Bet katrā gadījumā, nu, mēs visu gaidām no viņas individuālā, nu, tieši viens spēlēs kaut kādu progresu, jo tas, kas pagaidām notiek, pilnīgi nav saprotams. Individuālajā. Ģenerāli, kā tu komentēji viņas īpašās servis par pretiniekiem? Nē, nu, tenisā, teiksim, dubult spēlēs un miksā ir tā, kad viens no tiem, nu, tas spēlētājs pieliecās pirms tīkla, jā. Un, nu, kā tu pārsit pāri, nu, neredz tas aizsargu, nu, tas pretējais. Ar muguri, jā. Bet mēs redzam, cik viņai tā servi laba. Viņa vienmēr tīklā, un tad vai nu viņam papīri, jā, vai ne papīri pa pakaus un tā. Bet, nu, tas izraisīja diezgan liels smiekls, bet, nu, godīgi sakot, jā. Es nezinu, ko tas viņas pārinieks teica vispār. Es domāju, Aļonai ir tikai divi virsrakstī. Lai viņa iet daudz punkts, un otrs ir dabūs ar bumbiņu papieru. Papieru, ne, pa pakaus. Okay, pa pakaus, okay. Piemēram vēl Wimbledonu, un tas ir ļoti svarīgi, ka pazība, nu, lielais kārtējais trīnieks atkal nospēlē. Nē, nu trīnieks tad nospēlē, skaidrs fināls Federers Džokovičs episks. Visgarākais, pirmoreiz vēsturē, 5.12.12, jaunie noteikumi, tiebreaks, ja. Katrā gadījumā Federers neizmantoja savus servus, viņš neizmantoja, viņam bija divas mačbumas, viņš, nu, es tieši, nu, kaut kā servu nenostrādāja, nu, kaut kas nebija pats vainīgs, bet, nu, Džokovičs ir ciets rieks, un, bet otrs fināls sievieši, arī Serena, klasika. Vecā un Halep vinnēja. Jaunie vinnēja vecos, tad Halep vinnēja Serena Williams un Džokovičs vinnēja Federer. Tā kā tur ir 20, 18, 16, Federeram 20. Un jā, bet mēs noteikti, ģenerāli iedosim naglu Federeram par 100 uzvaru. Jā, 100 uzvaru. A, tu zini, Serena arī saistība 23 ar mums. Zini, kad viņai 23 tituli. Ar mūsu šodienas pārējai 23. Jā, tā, viņa nedabūja 24. Šitā Halep viņa neļāva izcīnīt 24. Tātad mēs iedodam Federeram par 100. Un Serena 23. Tituliņš. Paliek. Jā. Un te ir Federers. Bet nedaudz atājot nos no mūsu varoņiem, nākotnē gribas līniju tiesnešiem. Jā, viss. Līniju tiesneši bez darba. Es vienkārši domāju, nu jā, kad uz līnijām būs tā ērgļāts. Anglijas hercogs, kas iet rokas spiež visiem, nu, pēc turnīra vairāk nespiedīs. Bakterijas pārnesa. Jā, nu šonadēļ kaut kā tuvākā laikā tiks spriests par to, vai vispār līnija tiesneši noņemt no trases, jo viss tā ērgļa acs būs tā, kas regulēs visas bumbas un sēdēs tiesnes, un tad viņam visam būs. Bet klausies, bet tur ir daudz stāstu.
Ļoti daudz kritizējuši Rēgļa acis. Tu zini, kāpēc? Jā, tāpēc, tāpēc ka tās kameras nenoliek vietā un nepareizie leņķi. Es pateikšu, tāpēc, ka jebkurš Ērglis šķielē. Un ko darīt, ja šķielē? Nē, bet, bet, nu, bet tas tomēr ir drošāk nekā... Nekā, ja tur guļ kāds tiesnesis. Jā, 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 tur mazāk runās, vairāk murgos. Labi, nu, kā mēs novēlam, lai tas izdodas. Bet citu viņiem ir spēlējuši, ir eksperiments, ir izdevies, es pats esmu redzējis, kā tas spēlē. Un, bet vienkārši tā jocīga, kad tas laukums ir tukšs, tur ties, neviens nesēž, viss tā kā, nu, tā kā tukšā zona, vienkārši divi spēlē. Zin kā, ģenerāli drīz arī bumbiņu puikas nebūs. Kas ne, es domāju, iesūks tā. Jā, es domāju, ka nākotnē nebūs tie puikas, kur skrietās. Ne, bet atnāks tāda kobra un iesūks, ja? Bumbiņš būs uz gumī, tā kā bērniem. Aiz, nāk atpakaļ. Labi, šūta Vimbuldon, tas ir beidzies viss. Braucam tālāk nākamā sadaļa. Tas, kas mums nebūs. Nu, tātad, latviešiem viss skaistākā sadaļa, tas, kas mums nebūs. Un mums vēl prāvs nebūs olimpiskās spēles. Piču kreiz viedri ar savu kūtro pārstāvēšanu. Nu jā, starp citu, Krievu televīzija pateica, ka, nu, visu Krievu, es nezinu, kur tā bija. Kura bija tā, vismaz viena no Krievijas olimpiskās spēlē, nu, teica, ka galvenā vainietis bija Latvija. Kāpēc neiedeva? Tāpēc, ka ļoti slikta trasa un vispār. Tāpēc Itālijas vat vinnēs. Nu, vispār, nu, Krievi jau, ka grib Krievi mums... Krievi kārt jau reizi irš. Es nezinu, kā bija īstenībā, godzīgi, mēs neko nezinām, kā tur bija, nu, bet... Nu, ja mēs varam sakot līdz tam Forsbergam, kurš pateica, ka tik ūtra aizstāvēšana, pārstāvēšana, kā Zviedri pārstāvēja olimpiskās spēles, viņš nebija nekad dzīvē redzējis. Nu, jā, nu, bet vaininieki bija Latvija. Jā, jā. Nē, bet skaidrs, ka Siguldas trasa ir jāuzlabo, un es domāju, viņi ātrāk uzlabos atbilstoši normām. Jo iespējams, ka nākošajam olimpiskajam spēlē vēl mums ir izredzes. Jā, mums ir izredzes vispār. Jūs, tu zini, ka Latvija, man liekas, vienīgā valsts, kuram divreiz bija iespējas būt olimpiskajā, nu, nu, vadīt, nu, kaut kā organizēt jā. To spēles. Viens bija 80. Gada burāšana, mums bija te vislabākie vēji, bet toreiz... mums bija labākie. Nē, nē, nu, bija atzīta labākā... Tajā gadā iepūta. Rīgā tajā gadā iepūta. Nē, nē, Rīgā bija vislabākā tā tieši tur... Balderējā, tur bija, jā, bet, zin, kas bija, baigi labi, man patīk, 18. Gadā izlēma, ka Rīga mainīja savu ģen plānu, redz, Pirita, Igaunijā uztaisīja visu, tur izjauca visu to miskastu, kas tur bija, un sataisīja to rajonu, baigi augstā līmenī, bet Latvijā to neizdarīja, bet kas sanāca, valsts nav, un ģen plānu ar mainīja. 85. Balderējā Džeki normāli pūta, un tāpēc bija labi vēja. Man liekas, ka tu jau esi, ne es pūtu šodien, ne? Es, kad iepūšu, tad es redzu, ka tev insermi sabrauc, un arī trešais sēklis parādā līdzīgi, es parasti iepūšu. Ok, metam pie malas šito sadēļu, kas mums nebūs, dodamies tālāk pasaules karalis, futbols, un spriežot pēc tā, kā mūsējā kluba nospēlēja pirmās spēles. Kā... Nu, tā ir vienīgā futbola cerība šobrīd. Jā, vispār pēc viss tā, kas... Pagaidām izskatās cerība. Nē, nu, iedomājies, izlases bija briesmīgs skats, jā, nu, piekritīs. Jā. Viss, kas notiek federācijā, nu, ar šobrīd Latvijas izlases basketbola futbola. Futbola. Šobrīd interesanti. Kas tur, nu, tur ir stāsts briesmīgs. Tālāk. Grimst, nākošais, kas notiek futbola federācijā vispār tur. Kas tur strādā, visi ir aizgājuši, kas tur palicis. Atvainājums, bezalgas atvainājums. Nu, un tad vienīgais gaismas ceriņš ir šobrīd kluba futbols. Jā. Un mēs redzam, ka otrās līgas komanda Tukums apspēlē, Kausā apspēlē Ventspili. Tukuma Džeki paņem priekšā Ventspili. Tu zini, kā ir Anglijā, ka viņam notiek tas Kauss. Jā, jā, tur visādi pārspēlē. Nē, nē, un tur piektās līmeņa komanda apspēlē Premier League. Tā kā, nu, mums var beidzot kaut kas tāds ir noteicis. Liela slava Tukuma puišiem. Lai slava tam. Nu, ja nebija četri aklimatizētie tukumnieki dažādās klasās. Jā, nosaļojušies ikā tukumā. Bet viņiem tur ir tukuma arī labi. Bet viņiem tukumā ir lidost. Jā. Viņiem varētu pieņemt... Viņi bija izlikuši ar izpērķiem un sasit savu. Nē, viņi varētu pieņemt ārzem komandu, zikā, būs savu lidost. Nē, bet Ventspiliekam ir ļoti labs alibi. Mēs nebijam novērtējuši pretinieku. Jā, tas ir vienmēr labs alibi. Labi, ko tam mēs skatīsimies blakus trasītē? Ja visā pasaulē ir lieli notikumi, Copa Amerika uzvarēja Brazīliju, bet nu, ar skandāliem apveltīts šogad bija gārā. Nē, nu, tu zini, vispār Copa Amerika, es arī gatavoju vienu video, un kopā ar Žigu, ar Žigājo pārunājumu, visu to, un
Vispār tā vēsture ir ļoti interesanta. Copa America visvecākais čempionāts vispār futbola. Vēl 44 gadus vēlāk tikai Eiropas čempionāts bija, bet Copa America jau bija jau valsts, 1916. Gadā, iedomājiet. Kā tas viss, cik viņi vec, kādas tradīcijas un kā tur interesants stāsts, ka tur viens, nu teiksim, politiķis, žurnālists šādu turnīru vispār saorganizē un tā tas viss sākās ar četrām komandām. Tažiotāži milzīgi viņiem, bet tas, kas notika tagad Brazīlijā, Brazīlija nebija vinnējuši no tur 2007. Gada vai no kaut kāda. Ja? Bet viņi vinnē tikai tad, ka viņi spēlē mājās. Četreiz spēlē un četreiz vinnē. Un tagad viņam noteikti arī vajadzēja vinnēt, bet lai viņi vinnētu, viņi izdarīja visu. Viņi arī bija visstiprākā komanda no vienas puses. Nu, pagājā, bet no otras puses tas, kas notika pusfinālā, ja? Piedod man. Tas bija pārsteigums. Un te, lai skatītāji zinātu, ka spēlē Argentīnu un Brazīliju, ka var nestrādāja, jo Brazīlija... Tik daudz strīdīgi momenti bija spēles laikā. Un tas tiesnesim... Nē, nu tiesnesim tā kā bija iepūsts kaut kāds... Kur lai es iepūstu? Jā, iepūstu viņš... Tagad ir divas versijas. Es izlasīju tādu versiju, ka tika nopelangēts tas internets, ka viņa... Tāpēc, ka bija prezidents. Jā, prezidents, nu, kad... Varam vara un tiesnes nebija kontakta. Un tagad, zin kā, ir pendel un viss skatās uz tiesnes, viņš man nekas nav noticis. Jo man nesaka neko. Jā, un godīgi sakot, Messi tur bija pilnīgās šausmās, nu, viņš tur, kā teikt, nodeva pa šito, nu, un tagad jau būs sankcijas dažiem. Būs jau sankcijas. Bet viņš arī godīgi pateica, ka Brazīlija nopirka uz Copa America, ka tur visi sarunāts un... Nu, katrā gadījumā, tu zini, kā mums skandāli nāka laika ārā, gan jau kāds tur izrunāsies, kas tur bija saorganizēts. Un tu redzi, kas notika futbolā. Kad vai visās sporta veidos, kas saka, es samaksāju tā, mēs tam, vopšim, tas saņēma kukulu. Tā kā, ja tu esi saņēmis kaut kādu kukulu, kāds kādreiz to pateiks? Copa America ir skaists piemērs arī tam, ka arī pasaulē darbojās slavenais teiciens, kurš maksā, tas pasūta mūziku. Nu, super. Katrā gadījumā, bet futbols bija interesants. Futbols bija interesants, to mēs ir apsveicam, dodamies tālāk. Mēs gribam apsveikt tādu treneri kā Oskaru Tabaresu. Jo vienīgais treneris, kurš 200 spēles, kurš nav nomests un aizmests. Jā, tas ir tas vienā komandā. Urugvajā. Jā, Urugvajā. 200 spēles kā galvenais treneris. 72 super. Gadi ir, un, bet tas ir interesantākais, nu, ka komanda viņam ir lieliski, bet viņam pēdējā kaut kādās stadijās neveicās. Pēc pendelēm arī zaudē, tad tur vēl kas. Nu, žēl, bet treneris ir labs, bet nu, Urugvajā nav. Kaut gan viņa visu tos titulus, Tad es 40, 50, 60 gados ņēmu tur pirmos pasaules čempions. Tagad vairāk nav tie tituli, bet komanda ir labi. Jā, forši jāatzīst, ka Latvijas klasiku Sprīdīti ir izlasījuši arī Eiropas futbola liela meistari, tāds kā Buffons un Lampards. Un viņi tic tam teicinam, ka gulbīt kustīja kājiņas, nesmin uz laimīgo zemi un atgriežās mājās. Jā, Buffons apakaļ Juventusā un Lampards Man tik nav saprātams, kāpēc Buffons gāja uz PSG, viņš tiešām ticēja, ka vinnēs. Nu, nezinu, kaut kāds viņam bija. Viņš jau nezināja, ka Ronaldo atnāks. Viņš jau aizgāja un Ronaldo atnāks. Es zinu, kāpēc no. Buffons atgājas Paris no. Saint-Germain. Jo Parīze ir augstās modes nedēļa. Ā, skai. Pareiz Turīnā jau nav, jā. Viņam vajadz uz Milānu iet. Milāna neņēmi. Jā, Buffons atpakaļ pie Kristiānu, Lempards kā treners. Jā, atzīst, ka šausie, jā nu viņš pastrādāja, jā, tie ir labi, bet nu, tas, kā atgriežās, nu, kā Abramovičs paņem tik, kā var pateikt, viņš vienmēr ir ņēmis top treners. Jā. Šeit nu, Lempards nav top treners, bet... Varbūt iespējams Lampards ir nākšais Guardiola, ja, teiksim, kas bija Spānijā. Nu labi, United arī paņēma bijušā spēlētāja Šūsela. Jā, nu varbūt tā tendence sākās, ja, kad veci aiziet prom un nāk jaunie, bet nu es ceru, ka Lampards ilgs gads nostrādās, kaut gan pie Abramovičs tur nezin, kā viņam garstāvoklis. Kā viņš pamodīsies, ja. Jose Mourinho atteic 100 miljonu piedāvājumu Ķīnā, nu, ceru labi. Darbu. Nav vērts pieminēt. Varbūt viņš gāja Latvijas futbola federācijas. Viņam tā nav, tak neinteresē. Jā, brauc Jose uz Latviju, mums arī bandeks. Jedomēs Mourinho brauc uz KHL, lai nokrist uz ledus uz pakaļas. No. Okay. Viņam nav ko darīt cīt. Tu tikai slikto valdi. Nē, tas ir no sliktais, tas ir tikai reāli. Tas ir reālais. Cilvēks paslīd, un tu to piemini arī. Nu nē, paslīd, bet ko viņš dara KHL un hokeja laukumā? Nu, ko viņš dara? Futbolistam. Ko viņam nav? Viņam nav ledus, viņš iet uz ledu. Klausies, Portugāle nav. Ko tu teici par Barcelonu? Tur ir kaut kā, tur ir vaipa. Nē, no Barcelonā uz šobrīd. Rīd ir, nu, trīs, nu, es teikšu, piecas augsta līmeņa uzbrucēja zvaigznes. Messi,
Grīzmans tāds ir parakstījis Suāreš, Dembelē, jā, kurš arī nemaksā, un Koutīņo. Jā, nu tādi piecas, kur viņi liks visu vēl Neimārs rindā stāv. Jā, tagad, bumbu vienkārši viena. Ko viņi darīs, es nezinu. Tā kā tur ir bišķiņ sajaukuši prātā, cik es lasītu, Barcelona jau paņēma uz 35 miljonus. Tā kā ātri bankā kredītā. Aizdevumu, lai samā ātrajos kredītos. Jā, Barcelona. Jā, nē, nu, Man. Skaidrs tie arī. Okay. Lai vietās Barcelonai. Katrā gadījumā ir vērts pasakot Barcelonai, kas tur vispār būs. Ar ko tas viss beigsies? Dodamies tālāk pie Kroza Bumbuja basketbols, un te mēs varam akal, pateikt, ka mēs esam tuvāk tam, lai pateiktu, ka Latvijas izlasē būs treneris, jo palikuši ir divi kandidāti, viens itālis, viens latvietis, bet konkrēti noslēgts līgums vēl nav ne ar vienu. Nu, žēl. Ko tu saki? Es saku, nu, tur ir Štelmakers un pretī, kas ir mums no Itāļas. Jā, nu, redz, es tad nesen Arturu, paliek, šo sestdien bija arī... Štālberga, jauno ģenerāla intervēja, un viņš tiešām teica, viņam ir divi kandidāti, stipri. Pirmajā vietā ir Trinkieri, jā, kurš ir... Itāls, un pirmo reizi es dzirdēju no viņa to, kad nu es arī dzirdu mūsu sabiedrībā ka nav negatīvs. Parasti kad kāds treneris pasaka, pagaidi, tas Valdi, ir sabiedrība tu. Nē, ne pa to, bet nu, tu jau redzēt, kas viņš pa putni, ja? Nu, viņš ir bagāts ģimenes, viņam nauda neinteresē, viņam ideja. Viņš droši vien ieraudzīja to sastāvu, tur tik daudz NBA, tur Eurolīga. Ej, un kāpēc nepamēģināt, ja? Ne iespējams, ja? Tā kā es domāju, bet viņam treneris vēl ne, nu vēl kluba prezidents nedod atļauju. Tā kā mēs tuvākā laikā par šo informāciju dzirdēsim. Bet ja nē, tad būs Roberts Štelmachers. Jā, nu, tad varēs viņam akal bļaut visu virsū. Jā, mums patīk. Okay, mums patīk skaitīt naudu citu maciņos, tāpēc mēs piesienāmies KP 5 gadi 158. Ņemaki, nu, tik daudz... Pakomentē tu pa naudu, es nevaru. Tik daudz arī nesaņems, tu nāks nosti, bet nu, nē, latviešu māks skaitīt, ka Liepājas budžets tiek pārspēts. Tā kā. Nē, nu, tas jau budžets varbūt kopējais 5 gadu viņam budžets ir daudz lielāks Liepājas, bet jautājums jau tas stāv par to, kad Dallas noriskēja. Noriskēja. Jā, dos viņam ierobežotu spēļu skaitu pirmajā gadā. Oho. Un, nu, tagad viss to dara. Tā ir tā nākotne, par ko runā Dallas, ka nākotne ir aiz mums, kas bija tajā... Nē, nu, viņiem ir Dončičs ar Porziņu. Es domāju, nu, viss talantīgākais pāris no jaunajiem. Nu, viņi bija top 10, viņi nebija paši labākie. Nu, es domāju, ka komandas prezidents, komandas īpašnieks Kubens, jā, es domāju, viņš liek uzsvaru uz to, uz šiem diviem, un kad lai tie visi tie trakietē iztrakojās, kā saka, viens otrs sarau lupatās, un tad jau mēs pienāksim. Bet, un tad viņš kādu brīvu aģentu paņems. Tev, prāt, Kristaps ir gatavs? Vot, to es gribu redzēt. Tā ir lielākā intriga, es domāju, kad kādā līmenī viņš vispār iznāks ārā. Jo, nu, pa Dončiču mums nav nekādas šaubas. Viņš ir labākais. Labākai, protams, gaidīsim jauno sezonu. Tā ir pašā laikā vienīgais cilvēks pasaulē, kurš ir ļoti laimīgs, tas ir Donalds Trumps, jo viņš ir tuvāk vienam latvietim. Daudz vērtāns, Vašingtons un Vizārds, jā. Jā, nu, lai, nu tuvāk Michael Jordan. Tas arī bija pārsteigums. Es domāju, tas bija viens no lielākiem pārsteigumiem. Tas tiešām visiem bija pārsteigums. Jo tāpēc, kad, nē, nu, es domāju, ka San Antonio parādījās izdarīt dabūt Morrisu. Un, kurš viņš uzmeta? Nē, beigās, nu, lai atbrīvot to naudu, lai tur viņam varētu tos 20 miljonus samaksāt. Pa, nezinu, tur divreiz par 10 vai kā bija, es jau aizmirstu. Kā tur bija, un beigās tas pieņēma New York's Knicks piedāvājumu visas, nezinu, ko viņi tagad darīs, katrā gadījumā Bertāns ir prom, bet, nu, Vašington, es varu pateikt vienu, nu, tur, es nezinu, viņiem tur beidzot tur nomainīsies vadība, varbūt tur sāksies kaut kāda jauna kārtība, bet, nu, Vašington organizācija, godīgi sakot, basketbolā pēdējā laikā ir katastrofa. Klausieties, ko viņš saka? Bet dāvs mums tikai uzvarētājs. Ja viņi liks pieciniekā konkurence, viņam tur ir jaunais, Japāns draftētājs, tā kā es domāju, viņš tiks pie galvenais, lai viņš spēlētu labi. Jā, NBA tā ir. Ja tu labi nespēlē, aiz, soliņi. Jā, nu tā ir tā. Un viņam ir pēdējā sezona, sapcīt, ar līgumu. Pēc tam ir brīvs? Nē, pēc tam viņam būs, kā saka, jāslēdz jaunu līgumu. Un iespējams, ne jau Vašingtonā. Viņam nav divi gadi? Nē, viņam ir otrais gads pagājuši. Viņam izmet. Tā kā viņam ir labi iespēja sev. Viņš būs brīvēs, viņš varēs pats izvēlēties. Dāvi, mēs par tevi, kopā ar tevi atgriežamies šeit nedaudz tuvāk platumgrādos. Mums ir Spānijas vicečempions Ronalds Šmits. Nu jā, Rolands tāds kluss, čals, jā. Bet viss titulētākais. Jā, nu... Karaļa Kaus un Sudrab, nu, ACB līgā, un Sudrab medāls. Nu,
Neviens basketbolists ar tādiem panākumiem. Jā, un viņš tur ir izsities. Es domāju, es ar viņu arī gribētu nointervēt. Jo kā dzīvot ir Barcelonā pie Messi? Ļoti interesanti. Kas jā, bet viņam ir jauns konkurents komandā, tur paņemt. Jā, nu paņēma Mirotič, kurš vispār, es nezinu, viņš sagaist sviestā Amerikā vai kas, kad brauc uz Eiropu apakaļ. Redz gadījums. Nu, ļoti redz gadījums. Jā, vispār. Okay. Ok, tā lai būtu. Interesanta lieta, Toronto Raptors šogad uzvarēja NBA čempionātā, un viņu treneris ir apstiprināts kā Kanādas izlases treneris. Tas tā nu, šķiet dīvaini? Nu, es domāju, ļoti dīvaini. Tāda lieta, ka viņš vispār nav nodarbināts. Ja tā sanāk, ka viņam tas čempionāts vispār bija tā, šitāte, ja, un viņš tu uzreiz ņem darbu un visu vasaru atkal rukā. Nu jā, bet tas ir gan traks čals. Nē, man prieks, vienkārši jauns cilvēks. Nē, bet Kanādas izlase arī būs stipra, es domāju, nu labi, ka Amerika viņu nevinēs. Niks Nurs. Jā, bet viņš jau arī iegāja. Ko viņš nav trenējis? Viņš ir Lielbritānijas klubs trenējis, pēc tam pārlicis uz to G līgu. Diezgan nepastāvīgs. Jā, bet tā dabūjis čempionu pirmā gadā ņem. Un, ja viņš Toronto vēl vinnē Ameriku, tas būtu vispār ne, saudzīgi. Mēs novēlam Nikam Nursam, lai visi kārtībā atgriežamies šeit pat mūsu platumgrādos, mūsu augstajā jūlijā. Pāršalca ziņa, ka Vefs kļūs patriotisks un atteicies no dalības VTB, Krievijas augstākajiem spēkiem. Kāds komentē? Vai tāpēc, ka naudiņš nav vai vienkārši viņš nu, pasūtīja? Krievijas VTB līga pieņēma un Latvija, nu, Vef izslēgt, tāpēc, ka tas budžets neatbilst. Līgas prasībām, punkts, viss. Viss? Nu, nav piķa? Nē, nav... nu, pagājušajā gadu iedeva viņam naudu līga, šogad nedod, nu, paldies, uz redzēšanos. Jā, nu, es teikšu tā, nu, vesela tēma ir Latvijas klubu basketbols, es domāju, viņš tikai grimst un grimst, redzam. Visiem kāds naudas paliek mazāk, čaļi 15-16 gados pamet Latviju, nav ar jauniem talantiem ko jāņem to, skatītāji vispār nenāk uz basketbolu klubu, jā, izlases gan ir pilnas zāles, jā. Nu, kaut kas te vispār traks. Nu, viņi spēlēs Čempionu līgā. Nu, tie lielie pļūtītāji, kas te saka, kad, ķipa, nu, tāpēc, ka VTB līga, tāpēc mēs neiem skatīties. Nu, apstīsimies, kā nāks Čempionu līga skatīties. Jā, gaidam. Kaut gan Gražulis sevi prom uz Itālijas otro līgu, jā. Sākās lielā izbraukšanas. Redzēsim, kas būs ar VF. Mēs turam īkšus, lai piepildās arēnas sienas un vispārējais. Laba ziņa tiem, kuri sakoja līdzi, lai mūsēja būtu augstu līmeņu klubos, bet jautājums, kur 9. Maijā atradīsies Strelnieks, Gatāns un Tima? Jā, es domāju, sarkanajā laukumā. Tu esi bijis sarkanā laukumā? Es esmu bijis, jā. Nē, nu labi, tur jau... Nē, nu kas ir Krievijā, man nepatīk vien. Nu, viņiem viss sports tiek bāzēts uz valsts uzņēmumu sponsorēšanas. Līdz ar to, ja tu esi valsts, tad tev visiem klubiem jābūt patriotiskam, CSKA, ir kaut kādas šitās lielās pasākumi, tur visiem jāiet talenti, tad redzējām Znarok ar Vīto, viņam tādu bija kušķis ar to staigāju. Un... Vainoks piespēlēt. Nu jā, nu, nu traki, es nezinu. Nu, man nepatīk, ka tos sportistus tā izmanto, bet viņi būs spiest. Labi. Nu labi, tas labi. Ir cits stāsts. Tās ir viņa problēmas. Bet arī vēl, ir vēl viens liekliet, ka viņi izlasē nevarēs spēlēt, jo tāpēc, ka ir Eirolīgas, jo mums ir mazāk Eirolīgas spēlētāji, labāk, tad viņi varēs palīdzēt. Nu, bet mēs, domāju, atlasīsimies uz Eiropas čempionātu arī bez tiem, jo okay, tāpēc, okay. Ka tur ir tā formula daudz vienkāršāk. Vai Strelniekam vajadzēja iet uz CSKA? A, kur tad, jā? Olimpiākos, kas tur notiek, vispār tādu bardeku es ilgi nebija redzēt. Labi. Mums ir Dairis apakaļ no NBA. Nē, Dairim ir labs, nu, laba atgriešanās. Nu, tomēr, kur Tinaidz zina viņu, treneri zina. Maskau te pat iekāp lidmašīnu atbrauc. Nu, Jānis blakām un Strelnieks tur pat varēs visi iet uz brīvdienās. Uz, nu jā, bet kā mēs zinām, kā hokejs stāst, Indrišs, kurš dzīvo Maskavā, tur pat ar Daugavu nekur neaizgāja. Jāni, uzaicina Strelnieku. Uzaicina Strelnieku, mēs liekam punktu arī sadaļā, kas atās basketbols un ķeramies klāt hokejam. Hokejs šogad būs, šoreiz būs ļoti īs un konkrēts. Nu, par to, ka mūsēja tomēr ir dabūjuši līgumus. 5 NHL spēlētāji. Nu nav, man teica, ka kaut kad senāk bija, ka daudz spēlētāji, bet katrā gadījumā no, es arī paprasīju Viestaram Kozilam, tā nejauši satiekoties, saka, nu kas tad ir, kāpēc 5? Nē, nē, nu kaut nejauši uz ielas viņam paprasīja, kāpēc 5? Viņš saka, nu tā ir sagadījies, bet nu nav jau tāda stabila spēlētāja, līderi nav, bet nu, bet tas, ka viņi tur ir, ja, es teicu, vai tas ir Hartley, tā kā nopelns, viņš saka, nu gan, jo tāpēc gan ir, jo redz, tas, kad tie NHL spēlētājs ņem, ja, tie skauti un viss viņa,
Hartlīna domas arī paprasti. Jā, un līdz ar to, tāpēc jau es domāju, ka viņa faktors arī kaut kādā... Un vispār izlases sāk spēlēt labāk. Nē, tas ir forši. Komanda spēlē labāk. Viņi paši katrs spēlē labāk. Nu, piet čaļi. Ne. Un Merzļīkins varbūt par cīnīties par pirmo vārdu ar glūdu. Tur būs forši un prieks arī par Girgensonu, kurš dabūja to kvalifikācijas līgumu. Nē, viņš jau parakstīs līgumu. Viņš ir parakstījis. Bļugars arī ir ticis. Jā, Bļugaram arī ir iedots, es domāju, viņš arī tur paliks. Super, super. Lai kā, nu, Rīgas Dinamo drīz jau sāk gatavoties un septembrī sāksies KHLs, pa ko mēs arī atsevišķi runāsim. Mēs runāsim, tā būs atsevišķa sadaļa veltīta Rīgas Dinamo. Dodamies tālāk vienā no manām mīļākajām sadaļām seksīgā. Es paklusēt, man paklusēt. Jā, vecāļu pludmale ir atvērta visiem seksīgiem cilvēkiem. Lūk, redzam kāds iedegums. Bet šoreiz mēs sāksim ar to, ka... Ja jums patīk skaitlis 69, ja es domāju gadu skaitlis, un nedomājat neko citu, es runāju par gadiem, tas nav šķērslis, lai uztaisītu šķērīt, jo kā, mēs, kā man teica ģenerāls, talanti nodzert nevar. Paskatīsimies, ko 69 gados izdara labi. Bet 69. O, tā bāc, kā iemočī. Paskatīsimies vēlreiz, tur būs atkārtojumā. Kaspar, tas, nu, tā kā, nu, bet ja viņam būtu piezemējās. Bet mēs varam pateikt, ja viņam būtu 70, mēs nerādītu, bet tikai viņam ir 69, mums ir seksīgā sadaļa, jo citādi ja viņš arī nebūtu darījis. Viņš gribēja nokļūt mūsu topā. Paldies, tu arī, nu, vienkārši excellent. Jā, paldies, kā. Opa, perfekt, atstrādāts, perfekt. Nu, bet, viņi par vārdu tagad. Klausies, Brūni, ja tu būtu nokritis, tu nebūtu piecēlējuši. Es arī palikties nebūtu. Ok, lai viņam forši viss izdodās. Ja tu esi kādreiz bijis šeit, mums ir pasaulē pieredze. Maiks Taisons, kurš bija super multimiljonārs, beigās bankrotē braukā pa pasauli apkārt, stāstīdams savu stāstiņu, tā skaitā arī Krievijā. Bet viņam arī maksāja. Piedalās arī visādas marihuāna festiņos. Nē, nu līdzīgi būs Borisam Bekaram. Nu, viņam jau ir, jā. Cik mums mūsu cilvēks divus reiznieks uzzināja mums, par to, kāpēc tas notic, izrādās. Boris Bekers, lai saprastu... Nevajag pīties ar tām vecenēm, jā? Nevajag pīties ar tām vecenēm, jo, tā teica divas reiznieks, netpīnies vecenēm, tev būs bankrots. Un Boris Bekers, viņš nesaprata, ka viņš nav Čaks Noris, sapinās un tagad dabū pārdot visus savus trofejus, lai nomaksātu un nebūtu uz ielas. Jā, traka, ne? Ko tu teiksi? Ko tu seksīgi te redzi? Es redzu to, ka sūdīgi dzīvi. Nu, bet iedomājies, tu visu mūžu esi cīnījies pa kaut kādām trofējām un pārdod visu. Bet trofējus es nevienā sadevis. Es esmu pazemojies, bet trofējā es esmu iekodies. Jo ne bet apakšbiksītis te neizsolī viņu. Viss man ir. Es tam citus zinu, kāpēc tu esi garš, Valdi? No? Tu esi bijis Černobiļa laikā. Sālpojies Černobiļas gaisu. Tas ir pēc Marijas autos teorijas. Kur tu biji Černobiļa laikā? Godīgi sakot. Ratiņos, jā? Nē, kulē arī nebija, es jau biju piedzimis, viss ir normāli. Kulē, kurā? Kur ir kulē parā? Es jau biju piedzimis, viss. Kurā gadā? 86. Normāli, es jau laidu pa zālīdzi. Es biju, zini, kur? Nācos, kur tu biji sēnsē? Nē, es atceros, ka es biju Latvijā, un es atceros, man Volkovs stāstīja, ka viņš bija Kijevā, ka viņš visus izdzina tur ārā uz to... demonstrācija pirmā māja. Un neviens neteica, ka tas mākonis tur ir aizgais. Jā, nu, tā kā. Neatgriezīsimies vēsturē, jo vēsturē patiesība neviens nezina. Bet tā ir vēsturē. Jā, bet Šarapova domā, savā intervijā pateicās. Viņai paprasi, ka... Saskatījusies seriālu? Jā, saskatījies Černobiļu. Nē, nu tur es... Kāpēc jūs esat tik gari? Jā, viņa teica, ka ir Černobiļas... Viņa arī no Černobiļas tur netālu, un tā kā viņa saka, ka viņai tas augums ir saistīts ar Černobiļu. Nu, ko jūs cilvēki domājat, es nezinu. Es nezinu. Bet, principā, tu gribētu būt Černobiļā piedzimt un pēc tam izaugt 250, piemēram. Es domāju, ka Marijas Šarapovas arī Černobiļa saks. Kāpēc es tik gara? Drīzām viņi vairāk nebļaut tā. Nebļaus. Ko? Ok, kā ir tā ir. Un nobeigsim mūsu brīnišķīgo raidījumu šodien ar to, ka Latvijas futbola miesas sargiem, jeb tie, kur apsargā stadionu, parādīja, kā vajag skriet. Minskas Dinamo fani spēlēja, kad spēlēja Liepāja ar Minskas Dinamo, izskrēja un skatieties, ko dara mūsu apsargi. Viņi bēg no skrējējiem. Vai nu viņi bēg tāpēc, ka viņš bija apģērbts? Tu tad esi tālāk. Vai nu viņi bēg tāpēc, ka viņš apģērbts, jau plika kūjaņu skriet, viņi noķert viņu, bet skatieties. Opa, tas ir regbijs. Bijušais regbijs. Es atpazīstu. Skaties. To ņem priekšā, to nogrūž nost. Es nevaru. Jā, bet man interesē... Netiek galā, puikas. Viņi Lukašenko aizsūtīja viņus? Netiek galā. Nu, G4S saņemieties, jā.
Paskatieties, es domāju, vienkārši džekiem bail. Bet nu, tā nav laba ziņa Minskas Dinamo faniem. Fui, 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 ultras, smultras, kas jūs būtu. Es ceru, nu, vismaz pie mums noteikti. Nu, zemeni mums neskrien ārā. Nu, izskriet zemeni, tad zin kā uzreiz būtu. Nu, tur no Minskas varētu arī izskriet kaut kādas meitenes. Černobiļs, tas te čirs, jā? Labi, okay. Lai būtu kā būtu, mums par to jāuzdodas. Šis bija special edition, izlaidums 23. sērija. Pēdējais. Šo te naglu, kas nekad nav iedzīta centrā, dāmas un kungi, es paceļu visu augšā. Es piešķiru savam cīņas biedrim Valdim Valtaram. Un ar šo mēs piebeidzam mūsu rubriku Brūņa un ģenerāļa Nāglas. Un ticiet man, un gaidiet, drīz būs jaunas sērijas, jauni personāži, mazi radnieki atnāk šeit. Būs interesantāk. Mēs kļūsim vēl rupjāki un vēl tiešāki, jo, kā teica latviešu folkloras tēvs, nesaukšu vārdu uzvārdu, vai nu ir, vai nu nav. Vai nu nav, jā. Jā, dāmas kungi, lai mums ir karsts, tik karsts jūlijs kā nekad, saļojieties, vecāki brīvi. Vēl arī augustu formā. Paņemiet priekšā, un mēs jau būsim... Paņemiet augustu priekšā, ja jums ir kaimiņš vada augustu, paņemiet priekšā. Viss, es neko neteikšu, esmu uzvilcies. Paldies tev par sadarbību! Kad tiekamies 12. augustā? Es nezinu. 12 augstā. Es nezinu. Mēs vecāki. Ā, vecāķos, labi. Viss. Ok, paldies skatītāji, tiekamies kādreiz augustā. Tu sazinies ar mani, ja? Pēc tomā piezi maziņā. Super, jā. Ok, super.